Ir diezgan veiksmīga dziesma, viņa ir veiksmīgākā dziesma līdz šim. Man liekas, ka tā kā viņi tagad ir rītīgi nemotivēti, bet nu var teikt, ka motivēti tieši uz rādio taisīt. Kāpēc? Tāpēc, jo viņi vēlās tā kā vairāk, protams, peļņu no tā gūt. Bet man liekas, ka agrāk, kad tās dziesmas nāca ārā vecajām olām, kāpēc viņas tik bija populāras? Tāpēc, jo čaļi nedomāja par cipariem, man liekas. Viņiem vienkārši bija, jā, uztaisīsim for fun, un tas arī viss. Viņi nedomāja, o, cik savāks šitā dziesma, cik savāks šitas albums. Viņiem nebija tas svarīgs, viņiem bija svarīgs vibes, un viņiem bija svarīgs reāli vienkārši laba atmosfēra un ballī, bet tagad viņiem tikai skaitļi galvā. Spotify. Nu, cieb dienā, cik skatījumi.